Svētki faktiski sākās jau vakar, kad Rīgu pieskandināja labāko amatieru koru Balsis. Jā, un turpinājumā arī jums būs vēl iespēja palūkoties, kā tad noslēdzās vakar dziesmu kara Latvijas universitātē un kāda atmosfēra tur valdīja tā pusnakti, kad dziesmu kari noslēdzās un tika uzzināta uzvarētāja. Un tur bija arī klāta kolēģe Madara Rudzīte. Postfolkloras grupas Rikši izdancināti un atraisīti, kultūras ministri un svētku virsdereģents Mārtiņš Klišāns aizmirst par lietišķo etiķeti un viens otru dejā aizrautīgi iedunkā ar burniem. Un atmetot formalitātes, nepacietīgie kursiedātāji sauc Raimi, to pašu Raimi, kurš valsts prezidents. Viņa atbildīgais uzdevums – pasniegt balvas simtgades dziesmu karu uzvarētājiem. Dienas gaitā žūrī noklausījās 38 koru sniegumu. Ar īsiem pārtraukumiem dziesmas aulā skanēja turpat 10 stundas, nodziedājuši 20 jauktie kori, 8 sieviešu, 6 vīru un 4 senioru kolektīvi. Kāpinot spriedzi, apbalvošana sāk ar senioriem. Lielā balva 2000 eiro un Evijas Dābolīns un Mārtiņa Mikāna veidotā karoga nagla tiek Rīgas Latviešu biedrības korim RLB Zaigas Lazdiņas Radziņas vadībā. Nosaucot izcilnieku vīru koru grupā, atkal skaļi izskan diriģentu Kokaru dinastijas vārds. Sasprindzinājums aulā pieaug gaidot uz žūrijas lēmumu par balvu sadalījumu sieviešu koru grupā, jo tuvāk galvenajai balvai, jo ciešāk kora spīgo meitenes cita citai saspiež rokas. Arī sieviešu koru kategorijā divas pirmās vietas. Vispirms gavilēsim par Ventspils kultūras centrs sieviešu koru Vanda. Kad otru pirmo vietu atdod korim balta, spīgo uzvara ir skaidra. Tas ir neticami, ka es vispār dziedāju solo Latvijas universitātes aulā, Latvijas simtgadē, fināla skatē, pārpildītā aulā ar koru spīgo. Līdzīgi arī kuplajā jauktā koru pulkā, kad pie otrās vietas izskan solis vārds, bet pirmo vietu sadala korus balsis un maska, Latvijas labākā jauktā kora godu sajūsmas asarās apraud kora kamēr dziedātāji. Tāpat pasaules kora olimpiāda tā saspringuma ziņā nelīdzinās kaut kam tādam. Top 10 tie kori ir augstā, ļoti augstā līmenī vispār jau pasaules kontekstā. Tāpēc iegūt šo balvu ir tiešām milzīgs gods. Nu, kā mēs jau vispār neskaitās? Tā kā mēs esam uzvarējuši. Nē, katrā ziņā ir ļoti liels pārsteigums. Nu, jāsaka, tā ir gods zaudēt kamēram. Jūsu dziesmu kari apliecina, ka regularitāte un noteiktība veicina aizvien augstākus rezultātus. Pie jums rodas jauni kori, nāk jauni diriģenti, šeit pirmatskaņo jaunu komponistu darbus, pateicoties šai sistēmai. Turklāt, tas arī rada prieku, baudu un harmoniju.